Es jau esmu dzirdējis atsauks, un es saku, ka nav tik laba kā pirmā. Nesot tāds baigais trilleris. Tā, noteikti nebūs kā pirmā tik laba. Un tā, viss nākošais jau ir tāds atražojums. Noteikti nebūs tik laba. Ko es gribētu? Satikties ar Robertu Pattinsonu un ar Kristen Stewarti. Jā, bet nu es tā pēc kārtas. Es kaut kā negribu lasīt grāmatu pirms filmas. Man tas nešķiet. Nav tā aizraujoši.